Un tā, uz Liepājas koncertu biļetes neprintējam. Esam dabai draudzīgi, lietojam digitālos rīkus. Šķirojam atkritumus. Labi. Būs arī depozīta glāzes. Es piedāvāju braucam ar riteni, jo būs Baltijas City Combo stāvvieta. Super. Vai arī ja no citas pilsētas esam braucam ar vilcienu. Super. Bet kā mēs aizvadīsim klausuli? Braucam ar City B car sharing. Mani nest smaida degvielu.